Intereses zudums mācīties, lai kļūtu par robežsargu, nav pēkšņs. Valsts robežsardzes koledžā vairākus gadus novēro reflektantu skaita kritumu. Ja salīdzina ar to, cik mācīties gribētāju bija pirms 3 gadiem, un tagad samazinājums ir pat vairāk kā 3 kārtīgs. Koledžas direktors vainu meklē demogrāfiskos novērojumos. Latgalē, no kuras nāk lielākā daļa topošo robežsargu, samazinājies jauniešu skaits, kā arī augusi konkurence ar armiju. Dienas ir kaut kur lielā mērā tāds pats atraktīvs, un ja jaunais cilvēks ir izdomājis veltīt savu dzīvi tādai militārai profesijai, tad, protams, Nacionālajā bruņotie spēki konkurē, jāsaka, ar lielāko algu startā, tieši startā. Būtu jāpaaugstina algas kadetiem. Šobrīd tās ir 706 eiro pirms nodokļu nomaksas. Salīdzinot kadetu varbūt pēc vidusskolas, ko kāds nodrošinājums ir MBS-ā un kāds ir tai pašā valsts robežsardzē, tā ir noteikšana dienu pret nakti. Nākamā gada budžetā iekšlietu ministrija plāno pieprasīt finansējumu sociālo garantiju atlīdzības celšanai. Tas gan vairāk mudinātu dienestu nepamest jau esošos robežsargus. Vēl viens risinājums, lai jauno vietā strādā viedās tehnoloģijas. Robežas aprīkošana sākusies. Ja tas tiks īstenots, kā ir iecerēts, pilnīgi noteikti, ka mēs zināmā mērā varēsim ietaupīt uz cilvēku resursa, jo tur ir paredzēts arī mākslīgā intelekta komponentes, proti atpazīt pārkāpējus, piemēram, no tā paša robežsargu spēju sistēmas. Pēc robežpārkāpēju uzbrukuma Polijā vasaras sākumā bojā gāja robežsargs. Kas skar robežsargu varbūt pastiprinātus riskus, es teiktu, ka mēs uz tiem adekvāti reaģējam un ņemam vērā. Robežsargi ir pārskatījuši savu bruņojumu, kurš tiek ņemts līdzi ikdienā, savus drošības līdzekļus, savus atbalsta pasākumus. Pati Valsts robežsardzes koledža plāno vairāk naudas novirzīt profesijas popularizēšanai, dodoties uz reģiona pilsētām un skolām. Dīnija Ļanvi Māris Justs, Latvijas televīzija.